Re, viss ēters ir te! Šonedēļ izskanēja informācija, ka rakstnieku poliklīnikai 31. Maijā beidzas līgums par telpu nomu Raiņa bulvārī 27 un sarunas ar valsts nekustamajiem īpašumiem par iespēju tur palikt arī turpmāk nevedas. Vairāk jautāsim poliklīnikas vadītājai Baibai Rožzānovai. Labrīt! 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 Kāda šobrīd ir situācija ar telpām, kurās atrodas rakstnieku poliklīnika? Patreizējā situācija ir tāda, ka vakar uzrakstījām atklāt vēstuli ļoti cienītai finanšu ministru kundzei ar lūgumu sekot šiem notikumiem, jo uz doto brīdi šā gada 31. Maijā beidzās pēdējais tīrs līguma termiņš, un patreizējā situācijā tas nozīmē, ka poliklīnika nokļūs publiskā izstolē, kas nozīmē praktiski iestādes likvidāciju. Uz patreizējo brīdi un saraksti valsts nekustamie īpašumi nenorāda ne uz vienu šajā rakstnieku poliklīnika līguma pārkāpumu, un tāda praktiski arī faktiski nepastāv. Tātad ir jautājums par valsts nekustamiem īpašumiem, kāpēc viņi mēģina atrast tikai iemeslus līguma nepagarināšanai, bet nevis mēģināt rast risinājumu. Šai radušajai situācijai. Tas nozīmē, ka tāda pamatojuma, kāpēc slimnīca nevarētu turpināt īrēt šīs telpas, nav bijis? Nē, praktiski nav, jo tiek arī nepārtraukt uzdot jautājumi. Ja poliklīnika nav iesniegusi kādu informāciju, kas pēc viņu uzskatiem trūktu, tad mēs lūdzam šo informāciju ātri sniegt un jautāt mums to, kas arī savukārt nenotiek, un līdz ar to ir uzskats, ka praktiski vīrs līguma pagarinājums ir, nu viņš tiek apturēts, nerisināts pēc būtības, un tiek uzdot jautājums, kā interesēs un kāpēc tas tā notiek. Sakiet, vai jums ir aizdoms, kā interesēs tas varētu notikt? Tādas aizdomas man objektīvi nevar būt, ir vienīgi ļoti daudzu gadu garumā uzdot šis jautājums, kāpēc jebkurš kārtējais īres līguma pagarinājums notiek tik ļoti grūti, praktiski jau no 2001. Gada, kad sāka beigties pirmais 5 gadu īres nomas līgums, un tas praktiski vēl kā visu šos daudzos gadus, līdz šim brīdim, kur tagad tas ir tik grūtā situācijā, pa cik ir šī te publiskā izsole. Un kāpēc vanī uzskata, ka jebkāda poliklīnikas darbība, kur ir tik daudzu gadu garumā, mums ir sarakstes, mums ir bijušas tikšanās ar valsts nekustamo īpašumu vadība, bet jautājums pēc būtības netiek risināts gadiem. Rozānavas kundze. Jā. Jūs tikai vakar vērsāties pie finanšu ministres. Pietiks laika, jūsuprāt, ja jums mēneša beigās jau beidzas līgums? Ātrāk mums nebija tas iespējams darīt, jo ir nepārtraukta vairāk kā 3 gadu garumā, nepārtraukta kontakts ar veselības ministriju, kur ir veselības ministrija arī vērsusies pie valsts nekustamiem īpašumiem, mēģināt risināt šo situāciju, kur arī veselības ministrijai līdz šai dienai atbildes nav.